Hi, my name is Kirsten and welcome to our lesson on climate change. Sākumam nedaudz apskatīsim to, kā klimata pārmaiņas var ietekmēt un ietekmēs mūs kā indivīdu ikdienas dzīvi un, protams, arī sabiedrības labklājību un iztikas līdzekļu pieejamību un kvalitāti. Lai gan pašreizējā klimata pārmaiņu situācija ir radusies cilvēces darbības rezultātā, citiem vārdiem sakot, mēs esam tās cēlonis, mēs līdzās ekosistēmai un bioloģiskai daudzveidībai būsim arī tās upuri. Jā, mēs daudz runājam par seku mazināšanu un pielāgošanos. Taisnība ir arī tas, ka cilvēces gadsimtu gaitā ir pierādījusi, ka ir ļoti izturīga un spēj pielāgoties dažādiem apstākļiem. Taču tas nenozīmē, ka mēs viegli pārdzīvosim klimata pārmaiņu ietekmi. Miljoniem cilvēku visā pasaulē smagi izjutīs klimata pārmaiņu sekas. Mēs dzīvojam un esam daļa no dabas sistēmas. Klimata pārmaiņu radītā ietekme denormalizēs daudzus apstākļus, pie kuriem pašlaik esam pieraduši. Kā mūsu pašreizējos iztikas līdzekļus var denormalizēt, aplūkosim dažas no pamatsistēmām, kas uztur mūsu sabiedrību, piemēram veselību. Padomājiet par karstuma viļņiem, kas klimata pārmaiņu rezultātā kļūst arvien biežāki un ar tiem saistīto nāves gadījumu skaitu. Padomājiet arī par infrastruktūru un par to, kā ekstremāli laikapstākļi var sabojāt vai iznīcināt ceļus un tiltus. Ņemiet vērā arī mūsu pašreizējās enerģētikas transporta sistēmu un to, cik lielā mērā tas ir atkarīgs no fosīlā kurināmā. Mums ir jāsamazina emisijas, tāpēc mums ir jāpāriet uz citiem enerģijas avotiem, kas ir dārgāki un kuru ieviešana prasa laiku. Taču jo vairāk laika mums ir nepieciešams, lai īstenotu šo pāreju, jo vairāk mēs palielinām klimata pārmaiņu ietekmi, jo turpinām veicināt siltuma efekta gāzu ražošanu. Pārtika ir vēl viena sistēma, kas tiks nopietni ietekmēta. Saprotams, ka mums ir jēd. Klimata pārmaiņas ietekmēs lauksaimniecības ražīgumu, cenas pieaugs un piekļuve pārtikai būs liels izaicinājums, īpaši jaunatīstības valstīs. Visbeidzot, ņemiet vērā arī ūdeni. Klimata pārmaiņas ietekmēs planētas hidroloģisko dinamiku, ūdens plūsmu un ūdens daudzumu. Es esmu no Dienvidāfrikas, un ūdens trūkums tur jau ir realitāte, tikpat kā vairākās citās pasaules valstīs. Nobeigumā jāceras, ka visas iespējamās ietekmes atšķirīgi iespaidos sabiedrību un indivīdus atkarībā no valsts, kurā tie dzīvo. Šīs valsts attīstības pakāpes un indivīdu dzimuma, rases un vecuma. Mūsu sabiedrības ir dažādas, un arī klimata pārmaiņu ietekme uz cilvēkiem visā pasaulē būs atšķirīga. Taču katrā gadījumā tā būs cieši saistīta ar sociālo struktūru. Paredzams, ka laika posmā no 2030. Līdz 2050. Gadam klimata pārmaiņu dēļ katru gadu pieaugs nāves gadījumu skaits, ko izraisīs nepietiekams uzturs, malārija, diarija un karstuma stress par aptuveni 250 tūkstošiem. Tagad iedziļināsimies katrā no tikko minētajām sociālajām sistēmām. Pirmais – veselība. Cilvēka veselība ir saistīta ar daudziem svarīgiem faktoriem, piemēram, labas kvalitātes dzeramo ūdeni, tīru gaisu, pietiekamu pārtikas daudzumu, drošu pajumti un vispārējo drošību. Klimata pārmaiņas ietekmēs visus šos faktorus. Saskaņā ar Pasaules veselības organizācijas datiem, cilvēku upuru skaits klimata pārmaiņu izraisīto veselības problēmu dēļ laika posmā no 2030. Līdz 2050. Gadam palielināsies par 250 miljoniem. Vispirms aplūkosim dažus pamatjautājumus. Tīrs gaiss. Klimata pārmaiņas dažās teritorijās palielinās gan piezemes ozona, gan cieto daļiņu koncentrāciju gaisā. Rezultāts – sākot ar dažādām elpošanas ceļu slimībām un beidzot ar vēzi. Pašlaik pasaulē 15% plaušu vēža gadījumu izraisa gaisa piesārņojums ar cietajām daļiņām. Otrs pamatjautājums – piekļuve drošam un tīram ūdenim. Klimata pārmaiņas radīs lielākas lietus gāzes, ūdens trūkumu un ūdens sasilšanu. Šādi apstākļi ir labvēlīgi mikrobu, slimību un augstu piesārņojošo daļiņu izplatībai. Kāds būs rezultāts? Mūs sagaidīs diarijas slimību, saindēšanās, holēras, zarnu parazītisko tāpu, kā arī daudzu citu slimību pieaugums. Palielinoties slimību un saslimšanu skaitam, ievērojumi pieaugs izmaksas, lai tiktu ar tām galām.
Saskaņā ar Pasaules veselības organizācijas aplēsēm, tiešās veselības kaitējuma izmaksas līdz 2030. Gadam katru gadu būs aptuveni 2 līdz 4 miljardi ASV dolāru. Veselības un klimata pārmaiņu savstarpējā saistība tiks plašāk aplūkota mūsu nodarbībā par veselību. We will go further on the interrelation between health and climate change in our next lesson on health. Otrais aspekts, uz ko būtiski balstās sabiedrība, ir infrastruktūra. Pilsētas, ceļi, tilti, ostas, ēkas un citi saskarsies ar ekstremālu laikapstākļu ietekmi, piemēram plūdiem, meža ūdensgrēkiem, jūras līmeņa paaugstināšanos un citiem. Taču tas attieksies ne tikai uz pašu notikumu un to, kā tiks ietekmēta infrastruktūra, bet arī uz tās uzturēšanas un atjaunošanas izmaksām. Atkal un atkal un atkal. Cik ilgi mēs varēsim atjaunot sabrukušu tiltu, kas ir ļoti svarīgs infrastruktūras elements? Vai arī cik reizi mums nāksies atjaunot pilsētu, ko nopūstījusi viesuļvētra, apludinājusi cunami vai spēcīgas lietusgāzes? Plūdi jau tagad ir liela problēma daudzās valstīs, piemēram Bangladešā vai citās Kloso okeāna salās. Un nav vajadzības piebilst, ka palielinoties cilvēku skaitam, palielinās nepieciešamība pēc lielākas infrastruktūras, tostarp urbanizācijas. Tas savukārt palielina zemes izmantošanu un maina tās lietošanas mērķi, kas parasti izpaužas kā mežu izciršana un dabisko dzīvokļu iznīcināšana. Un šī tendence mūs noved pie tā, ka mēs turpinām veicināt ekosistēmu samazināšanos un bioloģiskās daudzveidības zudumu. Klimata pārmaiņas ietekmēs arī transporta sistēmu un infrastruktūru, tādējādi palielinot šādas sistēmas uzturēšanas izmaksas katrā valstī. 2016. līdz 2017. Gada vētru sezonā Kalifornija cieta no masveida plūdiem, krasta erozijas un zemes nogruvumiem, kas radīja lielus ekonomiskus zaudējumus un ietekmēja mobilitāti. Tādējādi infrastruktūras bojājumi tieši ietekmēs mūsu pārvietošanās iespējas. Ceļi un automaģistrāles tika būvēti, ņemot vērā relatīvi stabilu temperatūru un dabas parādības, taču klimata pārmaiņas groza situāciju. Tomēr nedomāsim par transportu tikai saistībā ar ceļu, transporta līdzekļu un tamlīdzīgiem fiziskiem bojājumiem. Transporta sistēma pati par sevi ir kas tāds, kas mums būtu jāplūko tuvāk. Apvienotās karalistes vidējais benzīna automobīls, kas brauc pa ceļiem ik kilometru, rada 180 gramus CO2, bet dīzeļa dzinēja automobīls 173 gramus CO2 uz kilometru. Jo lielāks automobīls, jo lielākas emisijas. Piemēram, Amerikas Savienotajās valstīs vidējais vieglais transporta līdzeklis, kas pārvietojas pa autoceļiem, rada 650 gramus CO2 uz kilometru. Eiropā 2018. Gadā jauna benzīna automobīļa vidējais izmešu līmenis bija 123 grami CO2 uz kilometru. Arvien mazāka piesārņojošu transporta līdzekļu ražošana un arvien stingrāki standarti transporta līdzekļiem ar iekšdedzes dzinēju, kā arī tiem, kas izmanto dīzeļdegvielu, ietekmē lietotāju patēriņu un transporta veidus. Tādējādi var teikt, ka mēs jau sākam pielāgoties, lai samazinātu mūsu ietekmi uz temperatūras paaugstināšanos. Tomēr, lai gan šie risinājumi tiek uzskatīti par zaļiem, tie joprojām ietekmē vidi un klimata pārmaiņas. Citiem vārdiem sakot, mums ir jāstrādā vēl labāk. Daudz labāk. Elektromobīļi pašlaik ir galvenais risinājums vidē draudzīgai transporta sistēmai. Lai gan elektromobīļi rada mazāk CO2 nekā automobīļi ar iekšdedzes dzinēju, to ražošana joprojām ir saistīta ar piesārņojošu procesu. Turklāt, elektroenerģijas ražošana, kas ir to enerģijas avots, nevienmēr ir brīva no siltumnīcas gāzu emisijām. Patiesībā mēs pārējam no viena piesārņojuma veida uz citu, tāpēc mums ir jāatrod alternatīvas pašreizējiem piesārņojošajiem transporta veidiem. Piemēram, izmantojot velosipēdus vai ejot kājām, kad vien iespējams, vai izmantojot sabiedrisko transportu, lai samazinātu savu ietekmi uz vidi. Enerģiju mēs patērējam pārāk daudz, taču tas ir ļoti atkarīgs arī no tā, kur mēs dzīvojam.
Piemēram, 2019. gada vidusmēra Ungārijas iedzīvotājs gadā patērēja vairāk kā 28 tūkstošus kilovatstundu, bet vidusmēra ASV iedzīvotājs gadā patērēja gandrīz 80 tūkstošu kilovatstundas, kas ir 8 reizes vairāk nekā vidusmēra Afganistānas iedzīvotāja patēriņš. Lai ražotu sekundāro enerģiju, piemēram, elektroenerģiju, sabiedrībai ir nepieciešama primārā enerģija. Pašlaik elektroenerģiju galvenokārt iegūst no neatkarīgiem avotiem. Saskaņā ar ietekmes un vides novērojumu datiem, pieaugušo pasaules iedzīvotāju skaita dēļ, mūsu enerģijas patēriņš nesamazināsies un turpinās pieaugt katru gadu, vismaz līdz 2050. Gadam. Šajā sakarā naftas un dabasgāzes patēriņš pasaulē palielināsies. Savukārt ogļu patēriņam, aptuveni līdz 2030. Gadam, vajadzētu sākt samazināties. Lai ražotu tīru sekundāro enerģiju, mums jāturpina strādāt, lai paplašinātu atjaunojamo enerģijas avotu izmantošanu, vienlaikus pētot, kā tos padarīt tīrākus. Padziļināti šo tēmu aplūkosim nodarbībā par enerģiju. Vajadzība pēc pārtikas, ņemot vērā pastāvīgo iedzīvotāju skaita pieaugumu, kas līdz 2050. Gadam sasniegs 10 miljārdus, palielināsies. Pašreizējā pārtikas sistēma, ražošana, izplatīšana un patēriņš ir liels drauds videi un mūsu dzīvībai. Lielākā daļa lauksaimniecībā radīto emisiju ir saistīta ar mājlopu, rīsu audzēšanu un sintētisko mēslojumu ražošanu. Attieksme pret lauksaimniecību kā pret vēl vienu rūpniecības nozari ir novedusi pie pesticīdu un ķimikāliju izmantošanas, Amazonas pirmatnējo mežu un Āzijas lietus mežu iznīcināšanas, kas pātrina klimata pārmaiņas procesu. Lauksaimnieki un pārtikas ražošanas uzņēmumi, iznīcinot mežus, lai iegūtu vairāk zemes, rada negatīvu ietekmi, jo šīs zemes ir ļoti pakļautas noticēm un augsnes erozijai. Pasaulē izzūd ārkārtīgi svarīgas ekosistēmas, kas palīdz ierobežot klimata pārmaiņas, piesaistot oglekli. Klimata pārmaiņu negatīvā ietekme uz mūsu pārtikas sistēmu jau ir fakts. Un tā, kā pārtikas nodrošinājuma jautājums uz zemes vēl nav atrisināta problēma, un 690 miljonu cilvēku visā pasaulē pašlaik cieš no nepietiekama uztura, saskaņā ar pārtikas lauksaimniecības organizācijas datiem klimata pārmaiņas turpinās pasliktināt šo situāciju. Klimata svārstības ietekmē gan dienvidu, gan ziemeļu valstis, karstuma viļņu un sausuma veidā. Pārtikas nodrošinājums ir apdraudēts vairāk nekā jebkad agrāk. Ūdeni, šo visiem tik būtisko resursu, ir svarīgi labāk pārvaldīt. Saskaņā ar Pasaules dabas fonda datiem pašlaik 1,1 miljardam cilvēku visā pasaulē nav pieejams ūdens, un 2,7 miljardiem cilvēku vismaz vienu mēnesi gadā ūdens trūkst. Līdz 2025. Gadam pat 2/3 pasaules iedzīvotāji var saskarties ar ūdens trūkumu. Visas šīs sabiedrības sistēmas un to savstarpējā saistība ar klimata pārmaiņām noved mūs pie neaizsargātības jēdziena. Padomājiet par to, cik atšķirīgi klimata pārmaiņas ietekmēs attīstītās un jaunattīstības valstis, bagātos un nabadzīgos, sievietus un vīriešus. Globalizētā pasaulē tā vai citādi tiks ietekmēti visi, taču nevienādā mērā. Tādējādi neaizsargātības jēdziena nozīme tiek piemērota atšķirīgi. Šeit mēs vēršamies pie klimata taisnīguma jēdzienu. Taisnīgums klimata jomā ir cieši saistīts ar taisnīgumu principu kā tādu. Parīzes nolīgumā ir minēta klimata taisnīguma ideja, taču šķiet, ka to ir ļoti grūti īstenot, jo plaisas starp bagātajiem un nabadzīgajiem ir milzīga. Piemēram, saskaņā ar Parīzes reality check datiem, Mozambika rada 0,09% no pasaules kopējām emisijām, taču vidējo iedzīvotāju neaizsargātība ir lielāka nekā ziemeļu valstu iedzīvotājiem. Mēs padziļināti apskatīsim neaizsargātības un klimata taisnīguma jēdzienu mūsu nodarbībā par klimata taisnīgumu. Kas tiek darīts sociālajā līmenī? Ir tik daudz dažādu pasākumu, kuros jūs varētu piedalīties, piemēram, jaunatnes kustībā par klimatu. Visā pasaulē jaunieši ir apzinājušies, cik postoši ir globālās ekonomikas uzbūves sekas un ka dažas sabiedrības ir neaizsargātākas par citām, kā arī to, ka mēs paši izraisām klimata pārmaiņas un to ietekmes sekas. Tāpēc viņi pieprasa, lai lēmumu pieņēmēji un cilvēki, kas ieņem vadošos amatus, risin šos jautājumus, lai nodrošinātu dzīvotspējīgu nākotni mums un nākamajām paaudzēm. Tāpēc pievienojieties mūsu kustībai. Jūs varat paust savu viedokli un redzējumu par labāku pasauli.
Jūs varat kļūt par daļu no īpašās dabas grupas, kas nodarbojas ar klimata iespēju palielināšanu, pielāgošanos klimata pārmaiņām, lauksaimniecību un pārtiku, dzīvnieku tiesībām, pilsētām, cilvēktiesībām vai dzimumu līdztiesību, kā arī daudzām citām jomām. Pašlaik pasaulē darbojas tīkls, kurā ir vairāk nekā 1000 jaunatnes organizāciju. Tāpēc pievienojieties un kopā mēs varam mainīt notikumu gaitu.